Un turpinājumā par basketbolu. Pie kārtējā panākuma Latvijas sieviešu līgā tikušas TTT Rīga basketbolistes, kuras savā laukumā pārliecinoši apspēlēja Latvijas universitāti, un par šo spēli vairāk stāsta Reinis Ošenieks. Līdz šim Latvijas čempionis piedzīvojušas tikai vienu zaudējumu. Janvārī piekāpjoties Cēsīm, TTT Rīga pārtrauca 50 uzvaru sēriju. Šodien sieviešu līgas līderēm pretī stājās turnīra tabulas priekšpēdējās vietas īpašniece LU. Tāpat kā citās spēlēs, arī šoreiz TTT jau no pirmajām minūtēm kāpināja spēles tempu, pirmo ceturdaļu noslēdzot ar plus 15, savukārt pēc puslaika pārsvars jau bija sasniedzis 20 punktu robežu – 46 pret 25. Arī pēc atpūtas studentiem nācās samierināties ar veiksmīgo TTT uzbrukumu, un laukuma saimnieci šo cīņu uzvarēja ar ļoti pārliecinošu 95 pret 50, tiekot pie 22. panākuma. Rezultatīvākā TTT rindās ar 20 punktiem bija Ieva Krastiņa, kuras kontā arī 8 rezultatīvas piespēles. Tātad pēc šīs spēles situācija turnīra tabulā sekojoša. Līdera pozīcijā TTT, otro vietu ar 17 uzvarām ieņem Cēsis, kas nesen papildinājusies ar divām ārzemniecēm, bet trešā RTU Merks. Izslēgšanas spēlēs iekļūst 4 labākās komandas, regulārajā čempionātā vēl palikušas 16 spēles.